Sveiciens visiem dabā gājēji kārtējā epizodē, un šoreiz es neesmu viens, un Ieva arī šoreiz nav viena. Čau! Čau, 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 čau! Ir pagājis gads, kopš mēs sākām. Sākām pagājušajā pavasarī. Jā, jā. Gads ir apkārt, un man liekas, ka šis gads ir bijis ļoti piepildīts, bet vienlaikus tagad, tā gatavojoties šajā epizodē, skatoties, kas ir bijis, es saprotu, ka tie epizožu nosaukumi, ko es redzu Spotify'ā, manā galvā ir pilnīgi cits stāsts, jo tas, ko mēs domājam, kas sanāks no podcasta un kas sanāk beigās, kā tam jāuzliek virsraksts un kas tur mums ir palicis atmiņās, no tā ir pilnīgi viskaut kas cits. Un ir tik daudz īstenībā. Es tagad patinu, cik mums daudz sērijas, man kaut kā neliekas, Tik daudz mēs ierakstījām. Vēl ņemot vērā, cik daudz cilvēku pie mums nāca, mums īstumā vajadzēja sagatavot statistiku šim. Jā, es esmu jā. Runājis ar 17, nu pat varētu būt vairāk. Es esmu runājis ar 25 dažādiem cilvēkiem, no tiem 14 bija sievietes un 13 jā, bija vīrieši. Jā, tas būtu viss, kāpēc mēs to neizdarījām. Jā, no tiem 10 cilvēkiem bija augstākā izglītība, un, un tad mēs varētu salīdzināties, kuram eksperti bija labāki. Bet man no visām epizodēm, nu tā domājot kaut kādus tādus highlights, kas man patika vislabāk, tā viena konkrēta īstenībā nemaz nav, bet tāda epizode, kas bija tāda no tādas idejas par maigu parunāšanos pārvērtās par tādu, runāsim par monstriem, bija epizode par sūnām, jo sūns liekas kaut kas tāds, nu, sūns, zaļa zem, mīkst, nokrist un tamlīdzīgi. Bet beigās, kad es ar Ilzi Kukāri runāju par šo, un pēc tam bija vēl viena epizode arī par sikspārņiem ar viņu, tad sūnas beigās izrādās ir viens no monstrozākajiem augiem, kas Latvijā ir, jo tu jebkuru sūnas gabaliņu nometot, tas vairosies ar jebkuru savu gabaliņu un gandrīz jebkādos apstākļos, ja tam netraucēs, un tu sūnas vari no meža atnest uz savu dārzu ar zābakiem, un tu vari pēc tam cīnīties ar sūnām, ja tu negribi, lai tev sūnas ir dārzā, un izcīnīties ir diezgan grūti un sarežģīti. Mēs gan toreiz vienojāmies, ka mums abiem sūnas patīk. Man dārzā ir jautājums. Ja sūnu mežā tu izrauj, netīšām vai tīšām, pēc cik ilga laika viņa būs atpakaļ? Man liekas, ka ātri. Turpat mežā tas aizaugt viņam visam ciet. Nu, labos apstākļos, man liekas, ka vienā sezonā gan jau ka aizauga. Okay. Es to domāju. Jā, jo viņi tas notiek zibenīgi. Jo tu padomā, es nezinu, vai tev ir gadījies, vai tev kaimiņiem, radiem, draugiem, tie, kur cīnās pagalmā ar sūnu. Izcīnās, izņem visu ārā un nākamajā sezonā atkal ir klāt. Okay. Kā, jā. Tā bija mana monstru sezona, ne, monstru epizode par sūnām. Nu, man ļoti patika manējā epizode par īsajiem un garajiem pārgājieniem, par mazajiem un lielajiem piedzīvojumiem, jo tagad man pašai dzīvē ir ļoti aktuāli piedzīvojumi, kas ir tādi īsi, lai man nevajadzētu būt ilgi prom no mājām, un man visu laiku liekas, ka īsas pārgājiens tas ir viena diena, vai īsas piedzīvojums viena diena, bet īstenībā Ja tu gribi savu dzīvi bišķītiņa uzfrišināt kaut kādu mazu piedzīvojumu, īstenībā tev pietiek ar vienu nakti, tu aizbrauc līdz mežam, iekar hamuku, izgulies tur un brauc mājās. Un tev jau ir piedzīvojums. Tas ir tieši tik pat vienkārši. Nu jā, tas ir... Un man likās tas tik vienkārši, bet dažreiz pat neienāk prātā, ka tas ir patiesībā tik vienkārši. Man liekas, ka cilvēkiem, kas, piemēram, tagad klausās, kuri ir nu, kādu labu laiku nostrādājuši, sen nav atpūtušies, vismaz man personīgi, kas atver acis un kas man liek uzreiz noticēt tevis tikko teiktajiem, ka pietiek pēc tāda kārtīga darba cēliena vienkārši izbraukt no mājām uz kaut vai dažām stundām un tev jau atverās acis un iztīrās prāts un nerunājot par vienu nakti mežā. Man liekas, ar to pilnīgi noteikti pietiek. Tas ir izcili īpaši tagad nāk vasara, tad tā būs. Ja jūs neesat noklausījušies to epizodu, tad šis būs tāds mazs spēriens, maza ideja. Un tad man no pagājušās aizejošās sezonas noteikti patika, ja nemaldos, tā bija pati pirmā epizode. Pirmā, un man tobrīd likās, ka noteikti ir vislabākā, un tad man likās, nē, bet tā ir pirmā. Gan jau, ka pēc tam būs arī viskaut kas, kas man liksies labi, kas tā arī bija, bet joprojām par putniem, laikam putni ir tāda mana neizdzīvotais sapnis. Esmu visu laiku gribējis pievērsties ornitoloģijai, un tā arī nav sanācis, un kaut kur pa vidu tur mētājos, un tā epizode man ļoti patika arī par mūsu lielajiem ērgļiem, par pūcēm, kuras, ko gan es zināju iepriekš, pūces ir stulbas. Viņas izskatās gudras, viņas ir gudrības simbols un kas tik vēl ne, bet ja tā raugās uz dzīvesveidu un intelektu, tad viņas izbrauc tikai uz to, ka viņām ir perfekta figūra, viņas lido klusi, viņām ir ļoti laba redze.
viņas var sevišķi nedomājot tik pie pārtikas. Ja būtu jāsāk domāt, tad vārnas viņas apspēlēt. Tā kā, nu, vārnas ir, vienos vārtos. Jā, vārnas ir pabeigušas maģistru pūces 3. 4. Klasē kaut kur mokās uz sekmību. Tad kā, kurš ir gudrākais putns? Vārna? Nu, es domāju, ka vārna varētu beigās arī būt visgudrākais. Nu, kaut kas no tā flanga, tur droši vien kraukļi arī ir diezgan gudri, un tad ir turpat pie pūcēm blakus varētu būt vēl zemāk, ko ornitologi sauc par putnu pasaules tomātiņiem, jo viņu vienīgā funkcija ir būt uzkodai citiem lielākiem putniem ir zeltgalvīši. Viņi vairojas ļoti, viņiem laikam ir 10 sāļi gadā, un vai, varbūt es kļūdos, varbūt pat vairāk perēju, un viņi tikai vairojas, un tas ir vienīgais veids, kā viņi var izdzīvot, ka viņiem ir jābūt daudz, jo citādāk viņi neizdzīvot, jo visi viņus apēda. Jā, nu, to nāk vasara. Paklausies, kādi ir tavi tādi dabā iešanas mērķi vai plāni? Man tādu ļoti spilgta viena nav, man pagājušajā gadā bija braukt, meklēt augus retus un aizsargājumus, ko es arī braucu un darīju, bet es atradu tikai tos, kurus es zināju, ka viņi tur jau ir. Neko jaunu es neatradu, kas, protams, nav nekāds pārsteigums, jo nu, atrast kaut ko pilnīgi jaunu un tādā vietā, kur to iepriekš neviens nezinātu, tas, protams, tas būtu lieliski, ja man tas būtu izdevies, bet man tas neizdevās. Šogad es noteikti darīšu to pašu. Bet šogad es gribu vairāk braukt ar laivām. Man pagājušajā gadā sanāca tikai viens laivu brauciens, un tas bija daudz par maz, turklāt tas bija Jāņos, kad vairāk tomēr bija ar Jāņiem, ar kompāniju, tur visas tās svinēšana lietas un tradīcijas, bet tādu vairāk dabas braucienu, kad binoklis bieži ir uz acīm, lai skatītos putnus, un arī pa tādu upi. Mēs braucām pa Dienvidu susē, laikam, kur nebija it kā slikta upe, bet ir putnīgākas, ir tādas bagātīgākas ar dabu apaugušas un pa tādu noteikti vismaz vienu. Nu, man jau ļoti patīk Brasla, bet tā ir nobraukta jau miljonas reizes, bet man ir grūti pārliecināt, kādu vēl braukt ar mani kopā. Nu, bet pa Braslu visi taču ir braukuši. Es pa Braslu varētu braukt katru gadu 10 reizes gadā. Nu, ja es par sevi runāju, tad es esmu apņēmusies vairāk iet dabā vienu pati, jo man vienmēr ir paticis iet pārgājienos vienai pašai, bet pēdējos gados tas ir nedaudz izpalicis, un mans mērķis ir, ne, tad man apņemšanās, man ir dažas epizodes no tavējiem, ko es neesmu noklausījusies, un tās epizodes, ko es klausījos, man likās, ka būtu tik forši, ja es ietu pa mežu un klausītos tās epizodes, jo nu, ir forši klausīties mežā, bet ir arī forši klausīties tavā balsī, ka tu man stāsti visādas liederīgas lietas, piemēram, tad, kad es klausījos tavu epizodu par mežu tipiem, es staigāju pa parku un man likās tik žēl, ka es neesmu mežā, lai es varētu atpazīt, kas jā, man jā, īsti tur ir dažas epizodes, kad dabas eksperti stāst par konkrētām jā, lietām mežā. Jā, un tu gribētu ja tas ir, jā, ja tas tev ir acu priekšā, tas varētu būt tāds. Jā, tavas epizodes, manuprāt, ļoti piestāv tieši iešanai dabā. Tu noklausies manu epizodu, saproti, kā tev vispār tur jāiet un kur jāiet, un tad tu ej un klausies tavu epizodi. Jā, Ieva uzpucē cilvēku iešanai dabā, un es tad pastāstu, kur tu to esi atnācis, jā, un tas tāds uzliec tā ir, kā punktus tā kārtīgu. Jā, nu, atceroties vēl pagājušo sezonu no visām pagājušās sezonas epizodēm, tad arī par, manuprāt, noslēgumu epizodu tagad, kas pēdējā ir bijusi par sikspārņiem. Mm-hmm. Tā mazliet izleca uz pārējo epizožu fona, jo, nu, sikspārnis tāds, tad, kad mēs runājam par Latvijas mežiem vai Latvijas dabu, sikspārnis nav pirmā lieta, kas nāk prātā, mm-hmm. bet tā epizode bija laba un interesanta, un tajā ziņā, ka viņa bija citāda, un, nu jā, tāda pilnīgi par stāsts par vienu mūsu dzīvnieciņu, kas dzīvo nost no visiem gandrīz, jo sikspārnis, man vienīgā asociācija parasti ir vasaras vakari kaut kur laukos un tā, bet parasti sikspārnis nevelkas kopā ar kaut ko citu, jo, kad tu pasaki, piemēram, sūnas epizode par sūnām, tad ir prātā purvs, tas pats kaut vai arī dārs un mauriņš ar sūnām aizaugušais un viss pārējais, bet sikspārnis bija ļoti foršs un interesants. Izrādās pats galvenais, viņš nav cik bīstams, viņš nav necik ļauns. Tas ir viens no labākajiem dzīvnieciņiem, kas mums ir. Bet viņš var matos iepīties, cik ne, es viņš saprotu. Vai tas arī ir mīts? Nē, protams, ka var līdzīgi, kā jebkas arī ķeblis var iepīties matos, bet nu, tur ir īpaši jāpacenšās, lai viņu dabūtu līdz tiem matiem, jo nav tā, ka viņš tev bruks virsū vai skries virsū vai pat gribēs tev īpaši tuvoties. Tā kā, nē, filmās viskāds brīnums rāda, bet es domāju, ka tā arī viena no labajām lietām, ka
noklausoties to ekspertu stāstījumus, kas ir bijuši manās epizodēs, ka ļoti daudz, kas tas mītiskais pagaist vienlaikus, ir parādās problēmas, par kurām nākas domāt, piemēram, mans stāsts par invazīvajām sugām, kur, ja man likās, tur mums ir latvānis, kanādas, zeltslotiņa, tad vēl pēdējā laikā arvien biežāk puķu sprigana, kas pienāk klāt, bet tad, kad es parunājos ar ekspertiem, tad principā tāds, pēc 50 gadiem mums te būs pilns ar visādiem brīnumiem, jo apstādināt to ir gandrīz neiespējami. Mēs visu laiku vedam iekšā viskaut kas atnāk, tiek atvests, iestādīts dārzā un tas izbēg un tā sajūta nav laba. Bet tāpēc es visos pārgājienos šogad, kur es devos, ieraugu kādu no šitiem un ravēju ārā. Un bija garlīga supe, man bija pārgājienas šovasar. Un tur man draugi saka, Tom, kur tu ņemies? Tā, tur vesela nogāze ar puķu sprigana aizaugusi. Nu, taču jāizravē ir. Nu, mazliet dīvaini viņi uz mani paskatās, bet tad, kad es izskaidroju, tad viņi, okay, viņi varbūt arī kādu displēšanā. Malac. Man arī patika man epizode par izdzīvošanu mežā. Tev līdz šim labi sanāk? Jā, man ir sanācis izdzīvot, un mēs runājām ar maniem ekspertiem, ar Robertu Līci, par visādām tīri teorētiskām pat iespējām, ja tev vajadzētu izdzīvot mežā, gan par reālām iespējām vienkārši trenēties visādas tur izdzīvošanas, gan par nu, reālām, ja tev nonāca situācijā, kur tev jāizdzīvo mežā, visādas scenārijas izspēlējām. Tas tiešām klausoties un galvā iedomājoties, tas viss scenārijas man likās tā kā tādā filmā kaut kādā... Robinsonu Latvijas mežos. Es neesmu redzējis to upurgu Latvijas jauno filmu. Varbūt, ka kaut kas no tā... Jā, tāds bišķi ir kaut kas tāds mistisks, bet, nu jā, vienmēr sakot, tāds gala mums secinājums bija tāds, ka Latvijā jau īstenībā nu, nav tādas situācijas, kad nevar arī tā apmaldīties īsti, lai tu galīgi netiktu ārā no meža, jo visur ir apdzīvots vietas, visur ir stīgas. Man arī tāds. Tā vienmēr šķiet, bet tad, kad ziņā stāsti, ka valsts sugundzēsības un glābšanas dienas mežā atradas cilvēks, tur maldījies 3 dienas, tad, bet ir jau laikam tā mistiskā sadaļa, ka piemetās vadātājs, un tu ņem un mauc uz riņķi, un pašam liekas, ka tikai taisni. 3 dienas. Jā, un ēdogas. Jā, un arī bija tas, ka tagad ļoti populāri ir iet cilvēkiem un pašiem mēģināt izdzīvot dabā un tur būvēt sev šelters un tādas lietas. Nevajag aizmirst, ka to visu arī pat sevis ir jāsavāc un jābūt tā, it kā tur neesbīs arī visus tās egles, ko tu tur esi sazāģējis. Un jāzina vispār, kādus tu tos zarus drīksti ņemt, lai tu nesāktu no... Nu, vienreiz ir izdevies pārgājienā uziet pamestu to pirti no plēvis, ko tā es, un tas man liekas vienkārši ārprāts. Tu atstāji vienkārši tonnu ar plēvi mežā upītes krastā, un tev liekas, ka tev ir bijusi lieliska izdevusies. Tu esi tā bagājies. Jā, tas tāds sapīgie brīžiem tad parādās, jā. Bet, nu, jācer, ka... Mūsu šī gada darbiņš ir padarījis gan mūsu pašus, gan citus klausītājus gudrākus, prātīgākus un spējīgākus iet forši dabā. Jā, es piekrītu, es ceru. Jā. Nu labi, tad jauna vasara, jauna piedzīvojumi un tiekamies dabā. Tiekamies dabā. Čau! Dabā gājējušs. Dabā gājējušs. Atklāju un piedzīvo mežu podkāstā ar Kārli Taukaču un Inesu Pučeku. Es iet sveicināti šeit Inesa Pučeka un Kārlis Taukačs. Un šī ir podkāsta Dabā gājējis 2. sezona. No Ievas Smilgas un Toma Briča mēs esam saņēmuši tādu kā stafetes kociņu turpināt šo te meža izzināšanu un citu iepazīstināšanu ar to. Nu, ko noskaidrosim, cik tad liels dabā gājējis mīt katrā no mums, cik bieži tu esi mežā un ko tu tur dari? Es mežā esmu gandrīz katru dienu, jo ikdienā es nodarbojos ar meža apsaimniekošanu, jā, nu, un arī šat tad atpūšos mežā. Nu, kā ir ar tevi? Saproti, kad tu vairāk es līdz šim bijusi tā kā ar austiņām un mikrofonu, vai kā? Nu, kādu laiku, jā, es esmu savus darba dienu rītus, vairāk nekā 1000 rītus es esmu pavadījusi pie mikrofona un austiņām, bet šoreiz es gribu laikam jau vairāk pavadīt to savu laiku ārā, dabā, iepazīstot mežu, jo patiesībā, ja es tā šķetinu savu atmiņu ļoti, ļoti tālu atpakaļ, tad kā mazs bērns es atceros tādu momentu, ka es skatos uz to mežu,
savos laukos, kas ir nu, apmēram kilometru attālumā, un es domāju, kas tur aiz tā meža diez ir, ka es varētu uzvilkt mugursomu mugurā un iet skatīties, un cik ilgi tajā mežā iekšā būtu jāiet, un kad es no tā nākšu ārā, un kas vispār ir tajā mežā. Tā kā kaut kā šī te meža izzināšanas doma manī ir bijusi ļoti, ļoti sen, tad tā ir kaut kur mazliet pagaisusi, vai to ir nomākušas kaut kādas karjera un darba lietas, bet man ir prieks, ka es varu atkal atgriezties pie tās domas un pašķitināt mazliet vairāk to mežu un mēģināt izprast, kas tur iekšā mežā ir, ko no tā meža var dabūt ārā un varbūt ir vēl kaut kādas lietas jaunas, ko uzzināt. Jā, nu ja jau atgriežamies bērnībā, tad es laikam savu mežošanas pieredzi sāku tajā brīdī, kad es pat nenosaukšu, cik man bija gada, bet es biju ļoti mazs un es gāju tādā pulciņā kā skautie, to var saukt par pulciņu. Mēs tur kurinājām brīvdienās ugunskurs un tā, un tas bija kaut kas baigais, wow. Tā kā, jā, tā interese par dabu un mežu vienmēr ir bijusi, nu un tad laika gaitā viņa ir saugusi arī par ikdienas nodarbošanos. Bet vai jūs kā skauti tajā laikā pareizajās vietās kurinājāt ugunskurs? Oi, to es neatceros. Es atceros no skautu laikiem vienu lietu, ka mēs kurinājām ugunskuru uz kaut kādas peļķes, uz kaut kādu ledus. Es tiešām neatceros, tas bija ļoti, ļoti sen un es biju tiešām maziņš, bet kaut kur tā meža lieta, tur kaut kur man liekas, ka tur arī aizsākās, ka tas bija tas wow. Tas ir ļoti jauki, bet šis būs viens no tematiem, ko mēs arī pašķitināsim. Kur tad īsti ugunskurs var kurināt? O, jā, tāpēc jau mūsdienās cilvēki no vienas puses it kā daudz vairāk iet dabā. Un tajā pašā laikā it kā mums visādas tehnoloģijas un vēl, bet tie gadījumi kaut kā tajā statistikā ir tādi, ka tomēr tie cilvēki maldās un ugunsgrēki notiek, tā kā šito noteikti mums vajadzētu papētīt dziļāk, jo tā tēma, manuprāt, ir ļoti aktuāla. Un vēl mums būs sarunas par biotopiem un to, cik ātri aug mešs. Wow. Tu jau to zini, tu jau katru dienu esi mežā. Jā, bet es nezinu neko par biotopiem. Es zinu par to raksturīgākajām īpašībām, bet kā teiksim viņus kopt un aizsargāt, tas jau ir atkal vides eksperta lauciņš. Jā, par apmaldīšanos mežā mēs parunāsim. Par ko vēl? Vēsturiskais mantojums, ja, jo vienam mežā tā ir bedre, ja citam tā ir kaut kāda vēsturis atradne, ja, vai atkal tur no citu skatu punktu turbūt pacelties augšā, skatīties no drona uz mežu, vai varbūt tai pašā laikā palīst zem zemes, kas tur notiek, jo mežs jau ir ne tikai virs, bet arī zem zemes. O, tu mani pilnīgi ieintriģēji ar šo, bet nu, tu stāstīji, ka tu esi tāds profesionāls mežā gājējs. Tu mežā arī atrodi sev atpūtu, vai tomēr tu uz to mežu vienmēr skaties kā profesionālis? Viens bez otra noteikti tas nu, nav iespējams, jo, kad tu skaties uz to koku vai uz mežu, nu, tu redzi arī citas lietas. Un tā varbūt arī ir tā mana atpūta, jo nekad tā vienkārši nevar tur aiziet, kaut ko pamērīt un aiziet. Vienmēr ir kaut kas, un es vienmēr cenšos katru dienu mājās atvest kaut kādu mazumiņu zināšanu, ko es esmu vai nu ieraudzījis, vai atradis, vai nobildējis, jo tas ir tāds, tas ir tas meža noslēpums, ko jo vairāk es pavadu laiku šajā te meža nosarē, jo es brīžam pat saprotu, jo mazāk es zinu, kad katrs tas vāks, ko tu pacel, zin kā, tā kā tu pacel mizu mežā, un tur aizskrien tūkstos dažādi kukaiņi. Ja līdz šim tā ir bijusi tikai mize, ja tad paceļot viņu, tad tur ir vienkārši tūkstots kukaiņi, kas ir atkal veseli zinātni un atkal tur ir ko burties un darīties. Un tas ir tāds, nezinu, mūžīgais pasākums, ja, kur tu nekad nevar visu zināt līdz galam. Bet tas nebiedē? Nu, tas milzīgais apjoms, ko tas mešs savī glabā, vai ar vienu mūžu pietiek, lai to visu iepazītu? Nu, to es nezinu, mūžas vēl neesmu nodzīvojis, bet es domāju, ka tas ir tas intriģējošais, kad es katra koka, tev ir kaut kas jauns, ka tas nav tikai koks un tad tur ir vēl viens koks, bet tur pa vidi daudz kas cits. Nu, mēs mēģināsim to skatījumu vai to lauku vai daudzumu, ko mēs zinām par mežu, caur šiem podcastiem paplašināt. No kā tu to mežu redzi? Kas ir tas, kas izbrīna tevi? Kā es redzu mežu? Mežs man īstenībā asociējas ar kaut ko ļoti noslēpumainu. Nu, ja tā man jāiedomājas ir mežs, tad tāda krēsla, varbūt migliņa un koku silueti, kaut kur kāds dzīvnieks, bet jā, kaut kas tāds noslēpumains un man pašai neizzināts. Tanī pašā laikā mežs ir arī gandrīz vai sporta zāle.
Pandēmijas laikā tā bija labākā sporta zāle man. Es gāju pa mežu skriet, gāju pastaigāties, orientēties. Nu, un, protams, mežs ir arī resurss, kur mēs varam dabūt daudz jaukas lietas, ogas, sēnes, kaut kādus vēl labumiņus. Nu, redz, tad, ja tas mežs nav nemaz tik svešs, tad jau tie pirmie soļi mežošanā vai mežā iešanā, dabā iešanā ir tā kā spērti, jo pirmais jau tiešām ir, ka mēs aiziem uz turienu, un tad ar katru nākošo soli mēs varbūt uzdodam sev to jautājumu, kur tad es skrienu, kas tas pa koku, un ja tevis pieminē to krēslu, mēs pašķetinam, tad jau varbūt tu saproti, ka tā nav nemaz krēsla, ka tas vienkārši ir egļu vēris, kur apakšā gaismas nav vispār. Egļu vēris, ja, tā to sauc. Nu, tas ir tas, kur ir ļoti daudz eglas, apakšā īsti tur nekas neaug, un tur ir ļoti, ļoti tumšs pat dienas laikā. Es esmu tādā bijusi. Nu, re, jā. Tagad tam ir nosaukums. Egļu vēris tas ir, kur es esmu bijusi. Un man ļoti patika tas, ko tu pateici, mežošana, ka mēs ejam mežot, nu, iepazīt mežu. Tas ir gandrīz vai jauns, jaunvārds, vai tas nav jaunvārds? Es nezinu, es to vēl pats izdomāju tikko. Varbūt, vai es nezinu, es to esmu izdomājis, bet dzirdējis līdz šim es to neesmu. Ja, bet... Ko tu darīsi brīvdienās mežošu? Un tas iet ar visu, iet atpūsties, iet stādīt, iet, nezinu, tur apsaimniekot, tur pastaigāties. Nu, forši. Mēs ar tevi iesim mežot un aicināsim mežot mums līdzi klausītājus. Noteikti, un es ļoti ceru, ka arī tās mūsu izvēlētās tēmas būs tās īstākās, jo nekad nevar visu zināt. Bet svarīgi ir tiekties pēc zināšanām un meklēt atbildes. Jā, jo ja mēs izprotam to lietu un to lietu zinām, tad mums uz to lietu ir daudz vienkāršāk paskatīties. Teiksim, kāpēc mežs tiek atjaunots un kāpēc ir nepieciešama tur kopšana, jā, vai kāpēc takas malā mētājas koks. Tam visam ir kaut kāds iemesls. Visam ir izskaidrojums? Jā, protams, nu kā, nu, takas malā mētājas liels resnes koks, kurš nav savākts tikai tāpēc, ka tā ir kukaiņa dzīvotne. Aha. Tajā dzīvojās kukaiņa, tur kāda sūna, kāds ķērpis. Nu, redz, nu, it kā sīkums un it kā kaut kas mētājas un nesakopts, bet tam visam ir savs iemesls. Es ceru, ka šajā sezonā mums klausītājiem būs interesanti, tikpat interesanti, cik mums pašiem izzināt dažādas meža tēmas. Es jau šobrīd gaidu savu pirmo ierakstu. Es savēju arī. Tiekamies dabā gājais podkāsta otrajā sezonā. Un atceries, nemēslo mežā, ko ienes, to iznes.